Sveiki atkal visiem tiem, kam interesē, kā dzīvojās Spānijā. Nu, man pēc iepriekšējiem video daudz ir tā, personiski cilvēki sūtījuši un uzdevuši visādas jautājumus. Un tad divi aktuāli jautājumi bija vienmēr par to, cik šeit ir karsti un kāda ir, nu, kriminālā situācija turistiem šeit, ja. Nu, tad varbūt sākšu ar to, ka sākšu vienkārši ar to kriminālo, vai ne? Šeit kriminālais, nu, praktiski nav. Nu, tas ir, turisti var pilnīgi mierīgi braukt šeit, un tas ir vienīgais, nu, es domāju, jā, tas ir tā, kriminālais nav, gopstops nebūs, un neviens jums pa galvu nedos un nesitīs, jā, bet nu, kabatzagļus jau ļoti daudz, jā, ar to gan uzmanēties, un pats jau esmu arī ar to saskāries jau, bija tā, ka Jūrmalā, šeit Pludmalē, atbrauc ar mokiku, ar mazo, jā, un kamēr es tur runājos pa telefonu, tā un šitā, jā, nu vienkārši man stāv vienkārši blakus, mans mazais braucamais, un es skatos jau, džeks vienkārši, nu, tā lairā garā jau vēl projām, nu, es jau, protams, biju ātri klāt, un sāku, protams, ar, nu, šeit it kā jau viens baigi nelamājās un tā un šitā, bet nu man tomēr šas tas pasprka vai ne tāds krīviski sārā un Džeks tur ātri uzreiz baigi atvainojas un viss, cik saprotu, viņš tur stāstīja, ka viņš domājas, ka tas nevienam nav vajadzīgs un vienkārši viņš gribēja viņu aizvest, nodot kaut kur, lai kāds viņu atrod, jā, bet nu tā kā jā, tāds sīkumi visādi ir, jā, bet teiksim, pat kā tāda kriminālā vide šeit ir tad normāli, un es, ka paskatījos, palasīju, tad Spānija vispār ir Eiropas trešā drošākā valsts. Eiropā, nu, drošākā valsts, tas ir super, jā. Es nezinu, kas pirmā, es tā neiedziļinājos, jā. Bet, nu, es domāju, ka Latvija, nu, tiešām nav trešā drošākā valsts. Un atšķirībā no Latvijas, jā, šeit var pa nakti staigāt un tusēt, un nu, nekāda problēma nav, jā. Arī, ja cilvēks ir vairāk ieņēmis vai kāņš līdz mājai daies, jā, un viss būs normāli, jā, un taksis viņu neizvedīs kaut kur, kā Latvijā gadās. Arī man ir bijis, jā, aizved nezin kur un nezin ko grib ar tevi izdarīt, jā. Tā kā, nu, tādā ziņā šeit ir viss mierīgi. Kā ir ar karstumu? No, ar karstumu teikšu arī tā. Ļoti mierīgi ar karstumu. Ja daudzi saka, oj, nē, Spāniju nevar izturēt, jo, nu, Spānija ir taču tik karsta, nu, tu taču esi tik pārkastīšu, vai ne? Nu, kādas smuļķības, pilnīgākās smuļķības. Varbūt, jā, teiksim, jūlijas augusts ir tas karstākais, jā. Bet, nu, nav, tik kakja, teiksim, arī tagad. Nu, karstākais, kas ir bijis, ir 27 grādi, jā. Nu, bet nav viņi karsti. Nu, normāli tie grādi, forši jau, un vidēji. Mums tagad ir no, pat arī ir dienas, kad pat ir 18 plusā tikai, jā. Nu, ļoti mazs, nu, praktiski jau beidzās, jā, bet bija, jā, mierīgi arī tagad, kad es seju, jā. Nu, ir vakars, jā, nu, kāds vakars jau, tagad jau ir nakts, vai ne, un uz piekdienu nakts. Un nav baigi karsti, redziet, es esmu kurkā, un ir kaut kāda, nu, apmēram 17, laikam, skatījos grādi plusā, ja, kaut kāds vēriņš, un karstums galīgi nav tā, ka, nu, tiešām latvieši saka, nevar izturēt to karstumu, es tik nekas pārējām mūžam nedzīvošu. Nu, muļķības, jā, ja, tur varbūt ir mēnesis, arī Latvijā ir mēneši, ja, teiksim, man liekas, pirms diviem gadiem, es atceros, ka man liekas, bija kaut kāds augusts, kad, nu, bija pritīgi traki, ja, bija kaut kāds 33, ja, un, reāli neciešami tie grādi, ja. Nu, šitie kaut kā, arī tie 33, nu, viņi kaut kā foršāki ir, viņi tādi, nu, viņi nejūtas tik karsti, tas ir, nu, pilnīgi citi grādi, jā, un 25 vispār, ja Latvijā jau 25 ir karsti, nu, šeit, nu, 25 tas tāds, nu, tā, es tev teikšu, kurciņu tāpat prasās, nu, nezinu, man vismas, ja, un saulīdē, protams, ka ne pie jūras, bet, ja staigā pa
kā es dzīvoju tieši vecpilsētā, un tāpat visa dzīve un praktiski šeit notiekās pa šaurām ieliņām, visu laiku caurvējuši, tā kā tad visi kārtībā, karsts šeit nav. Cilvēki ir mīļi un labi. Jā. Ko es arī gribētu pateikt tādu, varbūt tādiem alus mīļiem, kas ir atbraukuši uz Spāniju. Es domāju, ka tas visā Spānijā ir jau, nu es to kaut kā to Malagā piefiksēju. Bet, nu, kādreiz jau tikai ceļoju, vai ne pa Spāniju, tagad dzīvojot jau pusgadu, piefiksēju tādu lietu, ka, ja tu pirksi alu leduskapī, viņš būs pusi dārgāks, nekā, ja tu viņu pirksi, vienkārši ne no leduskapja, vienkārši neatsaldēs. Un arī tā kā mēs prasījām, kāpēc tas tā ir, nu kā viņi pateica, nu kā, mīļie cilvēki, saldēt tavu, viņš maksā, tāpēc alus ir uz pusi dārgās. Ja tu, teiksim, pēc alu, alus ir sevišies ļoti lēts, ja? Ļoti labu alu var nopirkt pat litrā pa eiro, pirksi, ne jā, teiksim, siltu, viņš būs tikai eiro, pirksi augstu, viņš būs eiro 95, nu tāda ir tā starpība, jā. Tā kā tie, kas mīl alu, un varbūt viņiem nav tik svarīgi, lai viņš būtu vienmēr augsts, tad rēķināties, ka ietaupīsiet uz pusi. Nu, vienkārši varat arī aiziet viesnīcā, pēc tam ielikt leduskapī. Jā, tas tā alus mīļiem. Vēl, nu, ko es varbūt varu pateikt, nu, jau praktiski būs, nu, vēl nav pusgads, vēl, sanāk, 21. maijā būs pusgads, kā es dzīvoju Malagā. Nu, negribu braukt no šeit, un arī netaisos un nebraukšu. Te ir, kā saka, nu, mana vieta, jā. Es nezinu, vai visu mūžu Malagā es gribu nodzīvot. Tas ir cits jautājums, bet no Spānijas es projām nebraukšu, jā. Tā ir tā zeme, kas ir. Nu, es domāju, jebkurš cilvēks. Nu, vismaz 90% arī, es domāju, latvieši. Tiem, kam būtu iespēja tāda kā man dzīvot šeit un nekad no viņas neatteiktos. Jā, nu tas bija tāds varbūt mazs ieskatiņš un kaut ko tādu, ko es gribēju jaunu pateikt par Spāniju. Jā, nu ko var pateikt arī to, ka es tagad dzīvojos pa Malagu viens. Kukainīte ir aizbraukusi uz Latviju. Pa vasaru, kā saka, savas lietas kārtībā savā grīvas krogā. Jau zin kā, nu, bez saimnieces ilgi jau krodziņš arī nevar dzīvoties. Tā kā jāsavēt arī lietas Latvijā, un rudenī atkal kukainis būs atpakaļ. Un tad jau mēs atkal niknosamies kopā, bet nu, tagad pa vasaru pagaidām padzīvošos te pat viens, jā, un man kā saka nepierasti, jā, nu. Man tā nav problēma, un aiztaisīt māku, visas lietas pārējais darīt, māku, teiks, tīrīt, mazgāt, jau vai ne? Tā kā es dzīvojos jau daudz gadus viens un viss ir kārtībā. Jā, nu ko, tad, nu, tas bija tāds varbūt jaunākais, ko es gribēju pateikt. Nu ko, latvieši arī, zin, ka jums tur ir pavasaris un forši, vai ne, un ir prieks, tad, nu, lai viss noteikās Latvijā, brauciet pie manis ciemos uz Malagu. Nu, ja kāds ir Malagā un grib satikt mani, droši zvaniet. Šo zin, kā mani atrast, vai ne? Vai nu rakstiet kaut kur sociālos tīklos, un es jums parādīšu Malagas skaistākās vietas, un ne tikai Malagas, arī ārpus Malagas. Aizbrauksim, ietusēsim, un viss notiksies labi. Čau, jūs esat Sandis Kievs. Atā!